No šodienas 5. aprīļa veselības ministrija uzsāka informatīvo kampaņu Augļi, ūdens, dārzeņi, tavas veselības supervaroņi. Kampaņas galvenā mērķa auditorija ir skolas vecam bērnu un arī viņu vecāki. Bet uz sarunu šajā rītā turpmākais minūtēs mums pievienojas divas certificētas uzturu speciālistes Līzete Puga un Tatjana Tepo. Labrīt! Labrīt! Redzam, mērķa auditorija mums tepat līdzās bērni tiešām šobrīd varēs paklausīties, kas tad ir tas pareizākais un ko tad ēst. Ikdienā nu, kampaņas aktualitāte noteikti arī pamatos statistikas dati par bērnu uzturu paradumiem. Līzete, pie kādiem secinājumiem nonākam? Nu, ja mēs skatāmies no statistikas datiem, tad mēs redzam, ka no 2002. Gada tā prevalence brokastis ēst samazinās. Mēs ejam tāpat arī, ka mazākā viena trešdaļa bērnu ikdienā ēd augļus un dārzeņus. Taču, ja mēs skatāmies šie veselīgie uzturu paradumi, tie ir atbildīgi par mūsu pašsajūtu. Tāpēc šīs mērķis ir uzrunāt skolas vecumu bērnus, tāpat arī vecākus un piesaistīt to uzmanību tādā diezgan redzamā, krāsainā veidā ar mūsu varoņiem, kas ir Bietmens, ja, ūdens Zoro un trīs musketieriem, ja, kas, protams, nedaudz atgādina par to, lai mēs ikdienā, nevis kā es klausos no saviem pacientiem, ja jautā, kas ir viņa mīļākā uzkoda, lielākā daļa atbild cepumi ja, un kādi saldumi, bet mums pirmā doma būs, ko varētu šodien uzkost, tas varētu būt kāds auglis. Starp citu, es esmu dzirdējusi, nu, jāsaka, no vairāk tā kā omītēm, kuras ir tādas rūpīgākas un pieskata mazbērns vairāk tādu frāzi, ka nu, mūsdienu bērniem jau tikai spageti un frī kartupeļu garšo un vispār neko citu viņi īsti ēst nemāk, runājot nu, par dārziņiem vai citām tādām veselīgām lietām, kas savukārt jau ir vecāku patiesībā atbildība. Kas ir tas, ko jūs redzat savā ikdienā? Nu, ja tā skatās, vecāki patiešām ir atbildīgi par to, ko mēs liekam bērnu šķīvī. Tāpēc, nu... Jā, un es gribētu arī papildināt jūsu teikto, jā, vispār vecāki ir atbildīgi par to vidi, kur aug bērns. Un būtībā bērns pats, skolas vecumu bērns nenodrošina sev ar pārtiku, un tas ir... Tīrs vecāku uzdevums tieši aiziet uz veikalu nopirkt un arī pēc tam viņus arī pasniegt bērnam, jo vēlams garšīgā veidā. Nu, tas pat nav, es teiktu, ir jāpasniec, ja piemēram, ja paprikā ir ledusskapi, kāda varbūtība, ka maz bērns pats aizies nomazgās sagriezis un apēdīs, nu, diezgan zema. Līdz ar ko tas ir tīrs vecāku uzdevums pasniegt tādā veidā, ka bērnam būtu ērti arī to apēst, pagaidīt garšot un tā tālāk. Mēs redzam ļoti daudz garšīgus kadrus šeit sarunāja fonā. Varbūt kādam jau sāk burkšķēt arī vēders, bet nu, ja mēs par tām brokastīm tomēr runājam, cik patiesībā svarīgi tā ēdienreiz ir visai dienai, mūsu enerģijai, spēkam un ko tad vislabāk arī brokastīs ēst? nu, ja mēs skatāmies, tad bērni ir atšķirs no pieaugušajiem. Bērni tomēr ir augošu organismu un brokastis, ja tās nav pēstas, bērns aiziet izsaucis uz skolu, uz izglītības iestādi, kur viņam ir nepieciešams darbināt savu galvu, savus smadzenes. Šī kognitīvā domāšana, tātad mēs samazinām savas domāšanas iespējas, mums viss fokus ir uz vēderu, uz šo izsalkumu. Bērni lielākoties, ja nav pāduši ir kašķīgi, īgni, es nestādos priekšā, kā ir skolotājiem. Un bieži vien mēs vecāki ejam caur to savu prizmu. Ja es neēdu brokastis, mēs pie pirmā, es nevēlos ēst brokastis, mēs tā kā akceptējam, viņš jau var neēst brokastis, bet bērni patiešām ir atšķirīgi no pieaugušiem, jo viņi aug, viņiem ir nepieciešams šīs trīs pamatēdienu reizes un viena līdz pat trim uzkodām dienas laikā. Man liekas, ka tāda brokastu izlaišana bērniem vienkārši ir, zinām, arī bezatbildība no vecāku puses. Bet varbūt tā tīri praktiski. Nu, skaidrs, no rīta laika maz, gribas pagulēt ilgāk, jāskrien vienam uz darbu, otram uz skolu. Ko jūs ieteiktu? Ko ātri, vienkārši un garšīgi var tad paēst brokastīs, lai tas brokastis tomēr būtu kaut kas vēderā? No pirmām kārtām nav, nu, ir jāēd dažādi. Un pirmā izvēle manā ģimenē arī ir putras, ja, ir putras. Otra izvēle es ir piemēram biespiens ar auglīšiem un maizes gabaliņš, tad varētu būt kāda sviestmaizīte arī. Nu, un vienmēr
gatavojot vai nu brokastīs, vai nu pusdienas, vai nu vakariņas, mums jādomā par to, ka jāuzņem gan olbaltumvielas, gan ogļhidrāti, gan arī augļi un dārzeņi. Ja? Tas ir tas galvenais likums. Un īstenība nav tā, ka brokastīs ir kaut kāda īpaša ēdiena priekš brokastīm. Tas ir vairāk tāds pieņemums, īstenībā aplams. Ja? Galvenais, lai būtu sabalansēti. Jā, tas, ko jūs minējat, tieši ir sabalansēts noteikti un tāds pilnvērtīgs uzturs gan no rīta, gan, protams, dienas laikā. Bet, protams, ka problēma, runājot par uzturu, ir bērnu aptaukošanās. Ko rāda dati? Nu, dati rāda, ka 20 līdz pat 30% bērniem ir šis liekais svars. Tāpēc mums ir jāpiedomā, kas ir mūsu ikdienas uzturs, vai dārzeņu un augļi ir mūsu ikdiena, vai vienai trešdaļai, kā viņi atbildē, tā nav ikdiena, jā, ir jāpiedomā to, ko mēs ēdam. Un pats skumjākais fakts ir tas, ka lielākā daļa vecāku neapzinās, ka to bērniem ir liekais svars. Liekas, ka nedaudz lielāks, citādāks. Nu, viņš turpin... taču augs un stiepsies. Jā, taču patiesībā šī problēma ir jāķer jau pie pirmās redzamības, tiklīdz kā nonāk ārsta redzeslokā, bērns ir regulāri reize gadā jāsver. Ja šī svara dinamika ir straujāka, ja, piemēram, mēs redzam, ka viņam mēnesī ir 2-3 kg klāt, uzreiz jau ir tomēr sarkanais karodziņš, jāskatās, jāpiedomā, kas ir viņa ēšanas paradumu pamatā, tāpat arī jāpiedomā pie fiziskajām aktivitātēm. Un tas, ko es redzu ikdienā, ka mēs visbiežāk gribam ēst, tāpēc, ka mums ir garlaicīgi, ja mēs neapmeklējam dažādus pulciņus, visu kaut kādas nodarbības, ja, kas notika arī pandēmijas laikā, mēs sēdējām mājās, ierīces, skatījāmies, kā garlaicīgi tā mēs lielākā daļa ēdam. Un tad, kad pirmais fakts, ko mēs domājam, ka mēs varētu uzkost, mēs vienmēr domājam kaut ko garšīgu. Taču patiesībā atkal augļi un dārzeņi tam ir jābūt pamats. Un tas, ka man negaršo ūdens vai bērniņam vajadzētu vairāk padzert kaut ko saldāku, tas arī ir mīts ūdens. Mēs visi sastāvam no ūdens un ūdens ir mūsu pamats. Tiesa, runājot par jauniešiem, jo īpaši pusaudžiem, nevar nepieminēt noteikti arī otru galību, kas ir ēšanas traucējumi, kad atkal bērns jaunietis ēd par maz, neuzņem vispār to, kas viņam ir vajadzīgs. Cik nopietni tā ir problēma, ko jūs redzat savā ikdienā? Nu, ja mēs tā skatāmies, tad arī skatoties no statistikas datiem, arī nepietiekams svars Latvijā ir problēma. Un ļoti bieži vien mēs kaut kā interpretējam to nepieciešamību ēst augus un dārzeņus, ka tas ir tad jādara nu, visu laiku. Bet kā mēs runājam, pamatā ir šī sabalansētība līdzsvars starp mūsu izvēlēm, cik daudz augļu un dārzeņu noteikti nav jāēd pilnīgi visur un tikai. Tā vienmēr tā, ka tā ir tāda krāsa spieda, ko mēs liekam klāt pamatēdienu reizēs un uzkodās. Vegānismas un veģetārismas bērniem? Nu, tur ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem. Veģetārismas tādā ziņā ir pilnībā akceptējams, bet noteikti ir jāskatās, kas ir mūsu olbaltumvielu izvēles, lai mēs varam nodrošināt ar visām vitāli svarīgajām uzturvielām, tostarp arī dzelzi. Augļi, ūdens, dārzeņi, tavas veselības supervaroņi. Nu, supervaroņi vārds tur jau uzreiz ir tā iekodēts, ka tas ir kaut kas interesants, kaut kas aizraujošs iespējams. Kā tad noritēs šī pat kampaņa? Jā, kampaņas ietvaros ir ne tikai reklāmas aktivitātes, bet arī informatīvi izglītojoši bukleti tika izstrādāti. Un kas ir ļoti svarīgi un būtiski, es aicinu arī vecākus meklēt uzticamu informāciju. Un tie bukleti būs pieejami portāla Es par veselību LV. Un, informatīvu materiālu izstrādāt katram vecumam, kopā ir 3 bukleti. Tad arī ir informatīvais video, kurā ir var redzēt praktiski, kā viena Latvijas ģimene mainīja savus paradumus un varbūt arī iedvesmoties no tās ģimenes. Un pēc lieldienām būs arī 2 konkursi. Viens notiks sociālajos tīklos, otrs tiks realizēts caur Latvijas skolām. Un es aicinu ģimenes, lai piedalās un būs arī vērtīgas balvas, izmantojot šo iespēju. Starp citu, kas jums pašā šorīt brokastīs bija? Oh. Vispār paēdāt brokastīs? Nē, es paēdu. Ar caurām kurpēm. Nē, es paēdu. Brokastis viennozīmīgi ir tā man mīļākā dienas ēdienreize, jo... Bet es paēdu, jā, es paēdu. Bija rudzu maizīte ar sieru un gurķīti. 5 no rīta? Jā, es vienmēr varu paēst. Es vienmēr varu paēst. Tatjana ņem piemēru, ja šobrīd. 5 no rīta? Vēl īsti.
guļu. Vēl īstenībā ir liels mīts par to, ka brokastis ir uzreiz jēd, kad es atveru acis, patiesībā vienas stundas intervēlā. Tā kā es pamodos ļoti agri, bet ļoti tuvu dzīvoju šeit, tad es paspēju. Es arī izdarīju, vispārējais izdzīvot ārā sākumā suni un tikai tad gāju.